Čau, čau visiem, šeit Intu. Nu ko, esam atpakaļ Euro Truck simulatorā. Šodien brauksim uz Norvēģiju, beidzot, ir tas laiks pienācis, ka mēs brauksim uz Norvēģiju. Es esmu atbraucis līdz Upsalai, Zviedrijā, mēs pagājušo epizodu beidzām Kapelskārā, bet no turienes vispār nebija normāla darbu, ne uz kurien pa lielam, tāpēc esmu atbraucis līdz Upsalai, un šodien mēs braucam uz Oslo. Uz Oslo mēs braucam, ko mēs piegādāsim? Mēs piegādāsim, es īsti man nezinu, vispirms paņemsim darbu, lai paskatītos, jo es jau aizmirsu, ko es paņēmu. Un mēs vedam miltus, ok. Mēs vedīsim miltus, 20 tonnas ar miltiem. Traks var palikt, kāds reāli ceps kaut ko. Saņemsim 17,5 tūkstošus, kas nav slikti. Bet jā. Kaut kādu 500 km jābrauc ir, ja nemaldos. Šī vieta bija tik pretīga, kur noparkoties vienkārši. Tas kādā šaurā vietā man bija jāieparkojās. Tas bija diezgan pretīgi. Jā, starp citu, droši atstāt kādu laiku. Un jā, tie, kas vēl nav aizbēguši projām, varat uzspiest kādu subscribe, ja esat pirmojies šeit. Un jā, es šodien īstenībā atcerējos, ka es ļoti labu laiku jau neesmu uztaisījis nevienu My Summer Car videoklipu. Divus mēnešus kaut kādus. Ja nemaldos, jā. Būs kaut kad atkal jāieliec atpakaļ tajā spēlē. Sen nav spēlēta. Bet es nevaru atrast tam laiku, bet nu, kad man būs brīvāks laiks, tad es noteikti uztaisīšu kādu arī My Summer Car videoklipu. Cik es atceros, mēs nokaršojāmies, avarējām ar traktoru uz vilcienas lielēm. Un jā, būs jautri. Man tas traktors ir kaut kā jāatgūst. Un jāpiegādā krava līdz beigām. Malka tam čalim, kurš dzīvo tālāk tur, jā. Whatever. Nu, tie, kas zina, mēs esam ar kā ar spēli un ir redzējuši mans videoklips, tie gan jau zina, par ko iet runa. Ok, Mr. Saplis, davai, ko tu dari, naklīs? Ok, tas čels man gan sānos ieskrēja. Ļoti pozitīvi. Ok, mums īstenībā... Ne. 269 litri, ok, mums jāiebrauc benzīna tankā. Un es jau redzu kartē, ka mums pavisam tuvi jau ir benzīna tanks, tas ir ļoti ideāli. Ok, tas brauc taisni, tik izstās. Porši, sanāk pat nogriezties bez lielām problēmām. Principā vispār bez problēmām. Nebija pat jāgaida. Nosacīti. Bet tas neskaitās, tas tikai... Pazīst, kameras mums filmē, visi smaidām! Rekur bija, vairs nefilmē, var beigt smaidīt. Ok, esam šeit. What the f... Kas tās pa cenām? Nu jā, Zviedrijā jau nav eiro laikam, ne? Zviedrijā... Nē, Zviedrijā nav eiro. Tāpēc ir tās cenas kaut kādas tur dīvainās. Eiro 61! Tu tā ir izspiešana vienkārši. Latvijā bija... Eiro 23, ja nemaldos. Strakie Zviedri, ko jūs darat? Bļāviens, Norvēģijā noteikti būs vēl dārgāk. Tu Norvēģija ir super dārga valsts. Ok, jā, nu skaisti. Dārgā degviela man tikko tik ielieta. Nu, tas nav skaisti. Bet neko darīt, degviela mums vajag. Lai mēs varētu kaut kur aizbraukt. Es ceru, ka nebūs baigi ilgtā piegāde. Es te mēģināšu tā normāli iespiest grīdā. Cik vien varēšu, un jā, lai tas process notiek kaut cik ātri. Jā, Norvēģijā es mūlīgs neesmu vēl nevienreiz bijis, tāpēc būs interesanti. Interesē, kā tur izskatās, gan jau, ka nav nekāda tāda ļoti liela atšķirība, jo nu pa lielam tā... Jā, nē, es domāju, ka tur nevajadzētu būt lielai atšķirībai starp Zviedriju un Norvēģiju.
abas divas tādas skandināvu valsts, es domāju, ka tur šausmīgās atšķirības nebūs. Kaut gan Norvēģija ir tāda vairāk kā, es nezinu, dabas draudzīgāka valsts, nezinu, kā tā to var nosaukt. Nu, bet tas man prāt, tikai tā man šķiet, varbūt, ka tā nav. Norvēģija ir kauna lielāka, vai ne? Man tā šķiet. Nu, mēs varētu vēl apstāties šeit un pastāvēt, uzpīpēt, piedzerties, izgulēties un tad braukt tālāk, bet nē, mēs nogriezīsimies šeit. Evo, šodien ir viena pozitīva lieta, vai ne? Es tam čalim bišķiņ priekšā piebraukšu. Šodien ir pozitīva lieta, ir piekdiena. Amazing. Ir piekdiena, kas nozīmē, ka droši vien daudz nesīsies manu videoklipu, jo piekdienā viss tusē un atpūšās, nevis skatās garlaicīgus videoklipus. Tā kā, jā. Vai tas nekas? Gan jau es varbūt pārdzīvošu. Droši vien, ka nē. Bet, nu, jā, neko darīt. Labi, tagad ir laiks normālam iestiepienam laikam. Cerams, ka nekur tagad nebūs jābremzē. Īpaši, jo es tā kā gribu tādu normālu progresiņu. Evo, čaļi, jums kaut kā nepārāk ātri braucās, es tā skatos. Bet nu tā kā viņi vismaz ievēro ātrumu. Bet es ne, es cenšos izdarīt visu pēc iespējas ātrāk. Un, protams, nenozdoties vai nesasitot kravnieku. Krava arī diezgan pasmaga ir. Bet tas manam kravniekam īpaši netraucē. Jo viņš nav tas pats švakākais kravnieks, kā jūs zināt, viņš ir pats krutākais no skanījām. Vispār, tā kā, jā. Es dīvaini pārsteigts, ne, tas ļoti pozitīvi, bet es pārsteigts par to faktu, ka pirms kaut kādu, nu jūs atceraties, bija tie kaut kādi videoklipi, kuros bija zemāks FPS, kuras teica, ka man reāli dators mēģina apdirsties un nevar normāli pavilkt, nepavilkt normālu spēli un tamlīdzīgi. Bet kaut kāds ir brīnums noticies pēc tā laika, tagad man visu laiku ir reāli normāls FPS. Es neesmu grafiku licis zemāk vai neko tam līdzīgi, bet man FPS saka, ir visu laiku nemazāk principā pa 90. Tas ir superīgi forši, bet es nesaprotu, kāpēc un kas bija noticies. Kāpēc man bija reāli brīžiem tur zem 60 gāja, bija 40 pat un kaut kāds sviests. Bet tagad reāli visu laiku principā virs 90 ir. Nu ir zem 90 arī, bet nu, protams, pilsētās un tam līdzīgi, bet principā pār 90, pār 100, kas ir reāli forši, man patīk. Es tikai nesaprotu, kas bija noticies un kāpēc bija tāds gļuks uznācis, bet nu. Labāk daudz par to nerunāt, ja nu atkal tas notiek, tad es atkal raudāšu un spilvenā visu nakti un jā, nebūs forši. Es tā jūtu, ka šī būtu piemērota. Jā, šī tā ir piemērota bilde. Jā, tieši to es teicu. Nē, es vienkārši gribēju pateikt, ka šī ir piemērota vieta bildei, bet nu, es jau nemāku runāt, kā jūs to labi zinat.
Bet šī tā tāda normāla vietiņa ir un bļum bļum, viss kārtībā, varam braukt tālāk. Ejau, davai čelī, pisās malā, pisās, ejau, ejau, ejau. Nu bļāviens. Tu kurls esi? Akls arī? Vecī, tu nevarētu būt pie stūrs, tu esi kurls un akls, kurš tev deva tiesības? Vecī, man būs tiešām policija jāmēģina nokantēt. Jep, man tas bija jādara. Sorry. Bet šis te lops nelaid man garām. Un man nav laika braukt klēni. Tipidipidipipu, šeit mums jāgriežās leģiņā. Kā man pēcīši tie viedukli? Pēcīs, kāds prikals tam kravinīkam tā kratīties ir, ja tur ir taisnas asfaltas, ko tas stulbums? Ko tu kraties? Ah! Tur čals brauc. Es ceru, ka viņš manī neskries iekšā. Gan jau, ka nē. Viņš pietiekam tālu bija, lai viņš sabremzētos. Protams, tas bija ļoti nesmuk no manas puses, bet, nu, es negribēju gaidīt. Pasīcis, cik tagad mašīnas brauc, es tur stāvētu 5 minūtes un gaidīt, kamēr es varētu izgriezties. Nebūtu patīkami. Nevienam. Ne man, ne jums, ne svētiem Pēterim, ne Ženjai bez P un tā tālāk. Ne Vasīlijam Torpedai. Nevienam nebūtu patīkami. Nā. Viss tas smuki. Ok, te mums tāds asāks pagrieziens, bet uz 90 nevajadzētu būt lielām problēmām izbraukt. Nu, avarēt man ļoti negribētos, tas būtu... Tas nebūtu labi. Nā. Tas būtu tieši tas, ko es nevēlos. Nu, avarēt. Eju, čalī, tu varētu papist malā. Labi, es varu arī apbraukt. Nav jau tik grūti. Lielam, pagamadz Zviedrijā, laikam palika kāda neatklāta pilsēta. Trelleborga. Nu, neko darīt. Neko darīt, vienkārši es nevarēju dabūt brauciens uz turieni, tas bija tāls attālums un... Es nevarēju dabūt brauciens uz turienu, man nepiedāvāja, bet nu nekās mēs noteikti kaut kad brauksim vēl atkal uz Zviedriju un kaut kad jau savu pilsētu atklāšu. Nav jau tā, ka tas būtu nereāli svarīgi atklāt pilnīgi visas pilsētas, man vienkārši tā patīk darīt, jo ja es esmu tajā vienā valstī, tad kāpēc gan neatklāt pēc iespējas vairāk visu. Nu, tad, kad viss būs atklāts, kas būs pēc ļoti ilga laika kaut kad, tad, nu, tad paliks neinteresanti diezgan. Te bija jābrauc uz 70, nu, es te tā bišķiņu pārkāpšu ātrumu, tikai 128, un tad mums ir šīta atšķels, kur jāapdzen. Ļoti, ļoti labā vietā es viņu apdzinu, bet, nu, te gan piebremzēsim. Negribas taisni aizlidot vienkārši. Kaut kā dīvaini līkumi. Bet, nu, tas piederās pielietas savāk, ja būtu garlaicīgi braukt, ja tu vienkārši brauktu. Visu laiku taisnā virzienā, tad es vienkārši varētu
atstāt, nospiest gāzi, aiziet uz zīti, uztaisīt teju, pavakariņot, vēl izgulēties un atnākt atpakaļ. Un tad mēs, jā, teicu, vienkārši varētu iekasēt naudu par braucienu, ko es esmu pavadījis. Nē, esot pie datora. Nu, izstāsts, ka noslēgums brauciena būs naksniņā. Tumsā, jo ir jau 7 vakarā. Ev, kas te notiek, veči? Es saprotu, ka jābrauc uz 70, bet... Te vēl kāds nav mācējis braukt, nu, protams, nu, čau, nu. Ok, tas griežās nost, vēl labāk. Ok, nu šitas mums būs jāapdzen, ir šaurais ceļš, nepārāk izdevīgs priekš apdzīšanas, bet nekas cits mums neatliks. Jo aiz viņa es... Oh my god, nē, ideāli, te mēs varēsim apdzīt. Paldies Dievam, jo, jā. Ceļš diezgan līkumains un stādi šaurā ceļa. Var diezgan slikti beigties apdzīšana. Tagad mēs esam uz riktīgšā, un šeit nemaz nebūtu iespējams apdzīt viņu. Nā, te atkal būtu. Kas tas pat dīvaini ceļ? Kāpēc visu laiku viņš mainās ik pa laikam? Tajā pusē ir divas joslas. Tad šitajā pusē ir divas joslas. Kāpēc viņš tik dīvains ir uztaisīts? Kaut kas jocīgs. Jau policija skaties, kā es māku apdzīt. Pār divām nepārtrauktajām krustojumā. Ideāli vienkārši. Profesionāli. Jā, šis ceļš ir tiešām jocīgs. Tagad atkal viņiem ir viena josla, to jās mums atkal noteikti būs viena josla. Jep, redziet? No, fuck, nepaspēju šito apdzīt. Tas nav jauki. Bet nu nekas, mums drīz atkal noteikti būs divas joslas un es viņu varējuši apdzīt. Nu labi, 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 vecīt, nu neapstājies tikai, jā? Tā vai brauc grāvī, man aptinkais tev sūkties. Fucking, ko tu dari? Kāpēc tu tā bļāvins? Nemāk braukt vienā ātrumā visu laiku? Čau, tik traki bremzēja, ka es domāju, ka es viņam pārbraukšu pāri, man nācās bremzēt. Un, protams, tajā brīdī viņš beidz bremzēt, un tad es atpalieku, un tad ir... vienkārši. O, divas joslas ideāli, davai spiežam grīdā. Nevelk bišķiņ kalnā. Nav tā vieglākā krava. Oh my god, nē, man vajag tikt viņam garām. Lūdzu, kravinieku, tu to bļāvēns, kas notiek? Ok, nu labi, tas kalns ir tāds diezgan normāls. Ok, es viņu šeit neapdzīšu. Bet nu, kas? Un viņš iebrauks benzīnu tankā, tas ir ļoti forši. Jau, es redzēju Norvēģijas karogu, mēs jau esam Norvēģijā? Varbūt. Varbūt. Nav nejausmas. Sākās. Vēl viens izcilais čalis. Davai, brauc cauri margai. Man vienalga. Es te mēģinu tikt uz priekšējiem.
Skaidrs ir, nav. Jā, nav gan. Kā es tā skatos, ka mums tojās divas joslas? Nope. Jā, man saule spīd acīs. Kur mans saulens? Tu man esi apnicīs, tu man esi apnicīs, es tev eju garām, o, tunels mums ir priekšā. Ļoti pozitīvi. Es ceru, ka beidzās tā, tas posms, kur bija vienkārši ik pa laikam divas joslas, ik pa laikam viena josla. Mēs esam Norvēģijā, mēs esam pavisam noteikti Norvēģijā. Jo es jau kartē redzēju mūsu gala mērķi. Varu redzēt, ka ir kalniņi arī parādījušies uzreiz, ka mēs esam Norvēģijā. Pulkstens mums ir gandrīz 9. Mums nemaz nebūsim tik vēlu ar to piegādi. Man likās, ka būs ilgāks tas brauciens, bet tomēr nē. Ar visiem tiem lēniem, kas man bija priekšā un kurus es nevarēju apdzīt. Beigās nemaz tik šausmīgi traki garš tas brauciens nesanāca. Un tas bija nepatīkams līkums. Man likās, ka es izbraukšu ārpus joslas. Jau, te izsāca tīri smuki. Man patīk skats spogulī. O, izsāca riktīgi labi. Jā. Izskatās jau smuki, jā. Kas jums labāk patīk, saulriets vai saulēkts? Jo, nu, mazliet atšķirīgi viņi ir tomēr. Nav gluži tā, ka viņi vienādi būtu. Jei! Oslo atklāts! Vau! Mēs esam pa lielam atbraukuši. Tā, kur mums tā? Jā, vēl bišķiņ jāpambrauc ir. Neviens nebrauc, nu pašu vainīgi. Jā, un kas te Oslo vispār ir izmirus pilsētu vai kā? Jā, bet šis skats gan ir riktīgi labais. Ok, mums ir jāgriežās šeit. Ne? Jep. Ok, zaļie trailerīši. Nu, es te tāds sarkans. Sorry, neesmu īpaši iegājis jūsu stilā, bet, nu, jā, neko darīju. Man neteica, ka te būs zaļi traileri, jā, ok. Tā, kas mums tu notiekās? Op, višķiņ pārspīlēju. Labi, iztaisnosim mazliet, lai smukāk izstās. Varēju jau tāpat tās, viņš būtu pieņēmis, es zinu, bet... Bet šitā būs smukāk. Okei, okay, vajadzētu būt ideāli. Ir arī.
Pasties, kā tas skats tieši mums priekšā. Ideāli. Beidz pīkstēt, tas ir apnicīgi. Ok, atdodam šiem te kravu. Protams, ka eksant 510 km. Normāl, 422 litri iztērētu. Wow. Un, jā, viši ir pieredzīti. Tuvojamies 28. līmenim, kas ir burvīgi. Eni, ko? Saule jau ir paspējis norietēt. Jūs kravātāji, pasties, cik jūs jau kramējāt ārā, jau saule jau norietēja. Stubies stūbiņ, kas tā pat izlas skaņa man austiņās ir? Tas varbūt ir mūzikā, vai man austiņas ir beigts galīgi? Es nezinu, bet nu, lai nu kā, paldies visiem, kas skatījās. Ar šo arī beigsim videoklipu. Kā jau teicu, atstājiet droši kādu laiku un spiediet subscribe tie, kas pirmo reizi šeit ir. Un, jā, tad jau tiekamies nākošajā videoklipā. Tā kā, jā, pagaidām, čau!